Un šodien vēl pieskārsimies ar Dievu vārdiem, jo citādāk iznāks, ka es tikai par sevi stāstu. Es stāstīju tikai tāpēc, lai Dievs tiek pagodināts, ka viss gods viņam, ka viņš nepaliek parādā, viņš dzird lūkšanas. Viņam nav vienalga, kā tu jūties. Un Dievs grib glābt mūsu bērnus un visus pārējos. Bet man joprojām, es arī sludināju savā draudzē, ne tieši tā, ko es gribu šodien teikt jums, bet bija tie, tā saucamā pūpola svētdiena, palmu svētdiena, un mēs lasījām ar to notikumu, kā Jēzus iejā Jeruzalemē uz ēzeļu muguras, un kas tur viss notikās tajā laikā. Bet ir kaut kādi panti, kuri mani burtiski labu laiku tā kā tur vēl. Un es gribētu padalīties ar tiem. Es zinu, jūs jau esat visu nosvinējuši, un jau mēs esam aiz lieldienām, aiz augšām celšanās jau, ja? Jau tuvojās debesu braukšana un vasaras svētki, bet mēs zinām, tas ir tikai tā, baznīcas kalendārā, ja? Dzīvē visi savādāk, Jēzus ir dzīvs katru dienu, vai ne? Un viņš ir kungs. Bet dažus pants no 21. nodaļas Mateja, ja? Sākumā tur teica par to ēzeli, ka tur bija, un tas arī interesanti, kā piepildās 500 gadus atpakaļ teikts pravietojums, un ēzelis tur ir, un kumeļš arī blakus ir, un viss ir, ja? Tieši tā kā pravietis bija teicis, un cilvēki iet un klāj drēbes un zarus un cērt, un 9. pantā teikts, visi tur kliedz, ja, iet pakaļ uz Annā, Dāvida dēlam, slavēts, kas nāk tā kunga vārdā, uz Annā visaugstākās debesīs. Cits pa vidu, kurš to Jēzus nekad vēl nav redzējis, jo mums jau liekas, ka visi viņi bija redzējuši. Tā jau nebija vienkārši viena maza sāģa, kaut kāda pampāļa, ja, ka viens otru pazīst. Ja. Gluži jau tā nebija. Citi jau nebija ar viņu nekad fiziski sastapušies. Un kas tas tāds, viņi uzreiz nevarēja pateikt, tas Jēzus ir, kas tur, viņi prasa citiem no malas stāvošiem, kur tur bļaustās, kur laikam zina, vai ne, kas tas tāds ir. Prasa, un tad tur tās idejas, pravietis kāds vai ne, kāds Dieva cilvēks, kāds pravietis. Praktiski neviens nedod Pēteru atbildi, ko Pēters savā laikā teica, ka Jēzus teica, kas es esmu? Ko tu domā? Kas es esmu? Tu esi Kristus, dzīvā Dieva dēls, jā. Tu esi Kristus, Jēzus teica, jā. Pat tādu atbildi desmitnieks pienākās, pilnīgi precīzi, jā. Jo viņš teica, Dievs tev atklāja to, tu jau pats to neizdomāji Pēteru. Svētais gars bija atklājis Pēterim. Bet šeit mēs redzam, kaut kas jau viņš ir no Dieva, jā, tā jau gluži nav nekas, kāds pravietis, jo pravieši skaitījās lielā cieņā, vai ne? Dieva mute, Dieva vīri. Un tad, kad viņš ir iegājis dievnamā, izlasīsim šeit 12. pants un tālāk, un Jēzus iegāja dievnamā un izdzina laukā visus, kas dievnamā pārdeva un pirka, apgāza naudas mījēja galdus un baloši pārdevēja solis un saka tiem, ir rakstīts manam namam jābūt lūkšanas namam, bet jūs to padarat par slepkavu bedri. Un akli un tīzli nāca pie viņa dievnamā, un viņš dziedināja tos. Bet, kad augstie priesteri un rakstu mācītāji redzēja brīnuma darbus, ko viņš darīja un dzirdēja bērnus dievnamā kliedzam un saucam Oziannā Dāvida dēlam, tad tie apskaitās un sacīja uz viņu, vai tu nedzirdi, ko šie saka? Bet ja es saku tiem, dzirdu gan. Vai jūs nekad neesat lasījuši no bērniņu zīdaiņu mutes, tu sev slavu esi sagādājis. Lūk, par ko es tieši domāju šodien arī atgādināt, kas arī palika manā sirdī tā, par to, ka Jēzus izrādās divreiz šķīstījis ir dievnamu. Sākumā kalpošanas, par to Jāņa evaņģēlijā rakstīts, ja? Pašā kalpošanas sākumā viņš iegāja dievnamā un uztaisīja tur to pātagu. Atcerieties, to pātagu uztaisīja, tad tur dzina visu sārā. Ja? Un šī reize ir kalpošanas beigas pirms nedēļa pirms lieldienām, nedēļa pirms krustāsīšanas, ja? Tātad kalpošanas sākumā, 3 gadu periodā, vēl vienreiz viņš dabona templi šķīstīt, jo 3 gadu laikā atkal visa tā negantība ir savilkta atpakaļ templī. Redzat, kaut kā es par to tā aizdomāju, iztīrīja, izšķīstīja, pateica, ja? Nepadariet Dieva namu par slepkavu bedri. Ko jūs te darat? Tas taču nav kaut kāds finansu centrs vai kaut kāda izklaides vieta, klubs kaut kāds, ja? Jeb kaut kāda iespēja slavenam kļūt, populāram, naudu sataisīt. Tā nav tāda vieta. Tā ir vieta, kur Dievs atklājās, kur Dievu jālūdz, ja? Kur Dievu jāmeklē, kur jānes upurus Dievam, kur jādzird bauslību no priesteru praviešu mutes, levītu mutes, ja? Kur jāslavē Dievu, jāpielūdz. Ko jūs darat šajā vietā? Ko jūs darat šajā vietā? Ja? Jūs pārvēršat šo vietu, jūs padarat viņu sliktu. Dievam nepieņemamu šo vietu, nepatīkamu pat. Ja?
Un tad, ja es saku, dedzība tā kunga nama dēļ, ja man aprī. Un, ne, mēs reti redzam dusmīgo Jēzu. Mēs Dievs mīlestība, Jēzu. Nu, protams, tā puse ir svarīga, un mēs esam to baudījuši. Bet jūs paskatāties, tad, kad lietas iet nepareizi, tad, kad Dieva darbs pavirši tiek darīts, tad, kad Dieva nams tiek pazemots, un Dieva namam gods tiek atņemts, ja, un viņš tiek piecūkots, tad cits Jēzus mums parādās dusmīgais, jo viņš deg dēļ Dieva nama. Viņš ienāk sava tēva mājās, nu, iedomājieties, jums, teiksim, jūs dzīvojat Bauskā, tētis ar mammu dzīvo Pampāļos, jūs aizbraucat, un tur ir cūku kūts mājā uztaisīta. Mana tēva mājas, kurš uzdrīkstējās, ja? Viss tas skraida, cūkas pa vidu, mēsli, un vēl kaut kas notiekās, ja? Kaimiņi dzer. Nepaņemtu kaut kādu tur, es nezinu, sitamo vai dzenamo, ja? Galu galā, ja? Ārā visi. Tas ir mana tēva mājas. Un tāda dedzība, un tā dedzība, ja? Tas nav grēks. Kā sadusmojās. Bet tas ir par lietu, tas ir par Dieva darbu, ka tu neesi vienaldzīgs. Jūs zināt, ir daudz vienaldzīgu kristiešu. Mēs sakam, bet taču tie zili rozā, tie taču ar cilvēki ir. Lai viņi nāk, bet ja viņi mīlestība no Dieva, tad taču salauzāsim arī, vai ne? Ja jau pieņēmām, salauzām, mīlam, tad dosim ar vakarēdienu, Tas kungs jau par visiem miris. Un aiziet līdz tam, kā Amerikā, krust pie baznīcas un varavīksnes karogs blakus. Un viss notiekās. Bet mēs taču mīlam, mums jāmīl cilvēks. Mēs taču nevaram, mēs taču kristieši. Paga. Jēzus arī mīlēja cilvēks. Viņš gāja pēc nedēļas dzīvību par viņiem atdot. Par visiem tiem baložu pārdevējiem, naudas mījējiem un pārējiem, ja? Nomirt viņš gāja. Ne jau tikai par Pēteri Jāni, Jēkabu, ja? Viņš viņus mīlēja. Bet viņš gribēja pateikt to, mīļie, šitā nevar, ja? Tā nevar, jūs apkaunojat mana tēva namu, ja? Un tā tam nebūs būt. Un mēs šodien, vai mums ir kaut kāda saprašana, teiksim, par Dieva lietām, par draudzi un pārējām lietām, ja? Kur tad ir tā līnija sarkana arī? Kad te ir mīlestība, jā, mēs turpinām mīlēt, bet kur ir dievišķie principi, dievišķie likumi, kurus tu nevari kāpt viņiem pāri vienkārši un ignorēt viņus, ja? Jo mīlestība, kad tu grēciniekam pasaki, ka viņš iet pazušanā, tā arī ir mīlestība. Jo tev nav vienalga. Tu vari viņam garām paiet, lai tad viņš iet uz to ēli, viņš grib pats, vai ne? Es kādreiz, Dievs mani piedevis, protams, bet es ar savu muti arī esmu tā, kādreiz, tagad sirds pilna, un kāp jau tas viss rūgtums pa muti ārā, gribat iet uz ēli, ejiet. Es domāju, debes tēvs, ko es muldu, trakākos murgos, es nevaru pieļaut tādu domu, ka man bērni iet uz ēli, bet tajā rūgtumā, vai ne? Bet, redzat, te jau nav tas, ka tu, ja tu saki, ja tu liec saprast, ja, kas ir pareizi, kas ir nepareizi. Visa Bībele par to runā, kas ir svēts, kas ir nesvēts, ja? Kas ir Dieva prāts, kas nav Dieva prāts. Ko darīt, ko nedrīkst darīt, kas ir grēks. Un šajā momentā, ja es konkrēti parādu, ja, šādi nevar rīkoties. Tā nedrīkst vienkārši darīt. Un tas nav vienkārši cilvēcisks tāds dusmas pret cilvēku, jo man viņš nepatīk. Man nepatīk tas, kas notiek tā kunga namā. Un es par to iestājos. Un zināt, varbūt mums arī nāksies kādu dienu nest kaut kādu atbildību, mums prasīs, ja? Pateiks, jūs tagad šitos tās divas meitenītes, viņas ļoti mīl vienu otru, ja, mācītāji. Tev pienākums, vai ne, jūs taču cilvēks mīlat. Tā iet vaļā Kanādā, tā iet vaļā Zviedrijā un daudzās citās vietās, ja. Un tev ir jāpasaka sava nostāja tagad. Jā, mēs mīlam cilvēkus un Dievs mīl cilvēkus, bet grēks ir grēks. Grēks ir grēks. Jūs zināt, ka ir tādas valstis, kur pati pateica, tur 3. Mūzes grāmatas tā panta, un no Romiešu 1. nodaļas tā tur panta, nedrīkst vispār sludināt, jo tu cel naidu. Un ko tad? Jā, cik tālu mēs arī varam, kā teikt, uz to kompromisu kaut kādu iet? Mēs arī nevaram bezgalīgi. Mums ir jābūt saprašanai no Dieva vārda. Redzat, šeit Jēzus konkrēti parāda, ka visu nevar pieļaut, kā korintieši bija savā vidū, jā? Pāvils saka, ko jūs dariet? Kas pie jums notiek? Jūsu draudzes loceklis guļ ar savu pamāti, un draudze to zina.
un vēl uzpūtušies. Laikam, mēs tādi mūsdienīgi, jā. Mums arī, ja mēs nekad vakarēja neesam te baptisti. Mīļās, un viņš sen vajadzēja to visu pielikt punktu, nokārtot, izvest ārā no savu vidus, notiesāt tādas lietas. Mēs kaut kā vienmēr gribam tik to smuko fasādes pusi, jā, to mīlestības pusi, bet ir jau arī disciplīna. Ir Dieva taisnīgums, jā. Ir Dieva vārds, kurš atrunā visas citas lietas. Un šeit šis dusmīgais Jēzus, kurš pēc taisnības, jā, viņam ir tiesības tā uzvesties savu tēvu namā, kurš ir piecūkots, jā, kurš vairs neatbilst tam statusam, Dieva nama statusam, ja, kur Dievs mājo. Viņam ir tiesības šādi uzvesties. Un, ja mēs skatāmies veco derību, tad vecā derībā tas fokus, kur tad Dievs mājo? Kur mājo Dievs? Jā, debesīs. Bet šeit ir zemes, kur es varu Dievu sastapt. Tātad vairāk tas fokus bija uz telpu. Mūzumu Dievs skaidri pateica, uzcel sajiešanas telti. Uzcel tādu mājvietu, jā, kur es varu satikties ar jums, kur es varu atklāties, nodaliet vēl nost vissvētāko vietu, jā, ne ar šādiem aizkariem, bet ļoti bieziem, milzīgiem, kur cauri nevar redzēt, jā. Tur nolieciet šo derības šķirstu ar ķerubiem, tā būs mana vieta, kur es atklāšos, jā, tā būs vissvētākā vieta. Un lai nāk viss šī tempļa pielūkšana, mēs zinām, jā. Bija konkrēta vieta, it kā mēs varētu tā teikt, protams, mēs saprotam, ka Dievs ir visur esošs un Dieva tronis debesīs, bet mēs varētu teikt, ka sajiešanas teltī tā bija vieta, kur Dievs mājo, ja, kur Dievs atklājās, vissvētākā vieta. Tad Salamans ceļ templi, un viņš ceļ pēc parauga, līdzīgi, kā telts bija celta. Viņš arī uzceļ svēto vietu, ārējais pagalbs, upurēšanai, ja, kur visi var nākt, būt tad priesteri iekštelpās ir, kur viņi gādā par visām šīm kvēpināšanām, ja, un maizes nes Dievu priekšā un viss tur pārējo. Un vissvētākā vieta, kur iet augstais priesteris, kur atkal ir derības šķirsts, kur Dievs atklājās tajā vietā. Un tad vecā derībā, jūs saprotiet man pareizi, ja, es saku, Dievs nesēž vienā vietā, vissvētākā vietā, bet tā bija tā vieta, kur Dievs gribēja tā kā nodalīt un pateikt, ja, es esmu jūsu vidū, es esmu šeit, ja, ar jums esmu, ja, un šeit es atklājos no šīs vietas. Un tad mēs varējām tā kā teikt, ka, jā, Dievs mājo sajiešanas teltī, Dievs mājo templī, jo, tur ir šis šķirs, un tur Dievs mājo, un viņš no tām vietām atklājās. Un tad, kad tika uzbūvēts šis templis, kad Salamans uzbūvēja templi, mēs lasām 2. laiku grāmatā, 7. nodaļā. 2. laiku grāmatā, 7. nodaļā, 1. pantus izlasīsim. Kad Salamans bija pabeidzis savu lūkšanu, tad uguns nonāca no debesīm un aprīja dedzināmos upurus un kaujamos upurus, un tā kunga godība piepildīja to namu. Tā kunga godība piepildīja to namu tā, ka priesteri nevarēja ieiet tā kunga namā, jo tā kunga godība piepildīja tā kunga namu. Un kad visi Izraēla bērni redzēja uguni nonākam, un tā kunga godība izplešamies pār svētnīcu, tad viņi nometās ar savu seju pie zemes, uz akmens klāsta, viņi nolēca savu vaigu un pielūdza un teica to kungu, ka viņš ir labs un ka viņa žēlastība paliek mūžīgi. Tika iesvētīts Dievnams. Un Dieva godības klātbūtne, Dieva klātbūtne tādā mērā bija tajā telpā, ja, templī, ka priesteri kājās nevarēja nostāvēt. Mums ir kādreiz tādi ļaudis, kuri bīskapam Modrim vai goda bīskapam vai kādam, kas tad tā pa krišanu, tā jau varētu braukt uz to Nātanu un vēl kur, kas tad tā pa krišanu, nekur jau Bībelē nav rakstīts. Šī vieta runā, ka nevarēja kājās nostāvēt. Ja saka, ka nevarēja kājās nostāvēt, tad varbūt, ja tur bija beņķi, varēja sēdēt, ja nē, tad nokrist uz grīdas, ja? Bet tauta visa bija Dievu priekšā uz vaiga, ja? Un priesteri arī vienkārši tāda Dieva tuvums un klātība, ka nevarēja, burtiski kājas neturēja, ja? Ļimā, mēs Latvijas sakam, ja? Kājas ļims, tu nevar nostāvēt. Tad Dieva godība ienāca Dieva namā burtiski, ja? Un mēs vecajā derībā lasām par Dieva namu, vēl tādu sākumā, pašā sākumā,
3. Mūzes grāmatā, ka tie visi norādījumi tiek doti caur mūzu, Dievs dod visus tos norādījumus, kā telti būvēt, kā upurēt, visam, kam bija norādījumi, ja? Un 3. Mūzes 6. nodaļā, 5. 6. pants, 3. Mūzes 6. nodaļa, 5. 6. pants. Un šis ir nolikums priekš priesteriem, ja? Un ugunī uz altāra jāpaliek degot, un tai nav jāļauj izzist. Priesterim jādedzina krītus uz altāra malka, un uz tās jāsakārto dedzināmais upuris, un uz tā kvēpināmā dāvinājuma upura tauki. Mūžīgai ugunī ir jādeg uz altāra, tā, lai nenodziest. Priesteru pienākums gādāt par to, lai uz altāra templī vienmēr degtu uguns. Dievs iededzināja to uguni. Atcerieties, bija priesteri, kur paši gribēja piešķilt uguni. Ja? Bija. Dievs pats ir tas, kur viņi bija izlaiduši to uguni, un tad viņi grib paši piešķilt savu uguni. Un tad Bībelē tie svešu uguni. Svešu uguni, ja? Tur Dieva uguns bija nonākusi. Un to vajadzēja uzturēt visu laiku, ja? Lai šī Dieva uguns deg. Vēl vienu raksturvietu izlasīšu, un tad jums pateikšu, ko es ar visu to jums gribēju pateikt. Ecehēls, 43. nodaļa, pravietis Ecehēls, 43. nodaļa, 12. pants. Šāds ir par dievnamu pastāvošais noteikums. Tam jāatrodas kalna virsotnē, un visam tā iecirknim visapkārt kalnam ir jābūt šai apkārtnē pašai svētākajai vietai. Tāds ir par dievnamu spēkā esošais likums. Dievnams stāv augstāk pāri visiem namiem. Dieva nams stāv kalna galā. Dieva nama gaisma spīd tālu, un tā ir vissvētākā vieta. Visā tajā apriņķī. Mēs esam jaunās derības kristieši, un es domāju, ka mēs jau sākam vilkt paralēlus, ja, ar jauno derību. Redzat, cik vecā derība, kā ēna, jaunā derība, kā piepildījums, ja? Bet cik spēcīgi ir arī šie vārdi, ko mēs lasām saskaņā ar to, ko Dievs ir teicis vecās derības laikā. Ja? Un vēl viņš par templi teica, par Dievu namu 2. laika grāmatā, tai pašā atpakaļ 7. nodaļa, bet tur ir tālāk, tur mums jālas tālāk nedaudz, izlasīsim ar to no 12. panta, 7. nodaļā no 12. panta. Tā, ne tur, tūlīt, mirklīti. Jau aizšķīru visu cietu. Tā, un šeit ir teikts. Tad tas kungs parādījās Sālomonam naktī sapnī, un viņam sacīja, es esmu uzklausījis tavu lūgšanu, un šo vietu, runa ir par templi, uzcelto Dieva namu, šo vietu esmu sev izraudzījis par upura namu. Redzi, kad es aizslēgšu debesis, ka lietus nelīs, vai kad es pavēlēšu siseņiem, lai viņi noēd zemi, vai ja es sūtīšu mēri savai tautai, un mana tauta, kas ir pēc mana vārda nosaukta, tad zemosies un pielūgs, meklēs manu vaigu un atgriezīsies no saviem ļaunajiem ceļiem. Tad es viņus no debesīm uzklausīšu un piedošu viņu grēkus un dziedināšu viņu zemi. Tad tagad manas acis būs atvērtas, un manām ausīm lapa tiks dzirdēt šī vietā izteiktās lūgšanas. Jo es esmu izraudzījis šo namu un esmu to darījis svētu, lai tur mūžīgi mistu mans vārds un manas acis un manas sirds būtu tur vienmēr. Spēcīgi vārdi, vai ne? Vienreizēji vārdi, un tas ir vecās derības laikā, kad Dieva tauta, Dieva namā lūgs to kungu, zemosies Dieva priekšā, ja? Šķīstīsies paši un lūgs par savu tautu, lūgs par situāciju konkrēto, kas notiek, ja? Vai ir kāda kara darbība, vai nāk pāri pandēmijas, vai kaut kāda neraža ir, vai vēl kaut kas, kādas nelaimes vienmēr notikt. Un Dieva tauta lūgsies, Dieva namā. Dievs saka, man sirds tur būs, manas acis tur būs, manas ausis tur ir. Es redzu, es dzirdu, es jūtu līdzi, un es arī darbojos, es uzklausīšu reāli, ja? Es atbildēšu, ja no šīs vietas tiks raidīts lūgšanas Dievu priekšā. Un ja mēs pārceļamies uz jauno derību. Ja mēs pārceļamies uz jauno derību, kas tad ir Dieva nams? Kur tad mēs šodien teiktu, kur tad ir Dievs, kur tad viņš mājo, kas ir Dieva templis, kas ir Dieva mājoklis? Man kaimiņiene
Viņi, bija katoļu ticīgi, bet tādi ļoti formāli. Un kaut kādu laiku viņi pamanīja, ka mēs kaut kur svētdienās pazūdam. Viņai arī tur dēls un manējie tur sāka draudzēties. Kur tad jūs un tā? Es saku, uz baznīcu. Gribat līdzi brauciet? Viņa invalīdi bija. Viņa saka, labprāt, bet baidījās ļoti. Saku, mēs jau katoļi, saku, mēs neprasam nevienam, kas jūs esat, gribat braukt uz dievnamu, braucat līdzi. Un tad viņa atbrauca un vēlāk jau visas svētdienas skolu iegāja draudzē, un tas puika mazais puika prastāja mammai viendien. Mamma, kurā vietā te dieviņš ir? Kur te dieviņš dzīvo? Ja? Baznīca, dieviņš un viss tur kopā. Ja? Un tā mums varbūt rodās tagad jaunās derības kristiešiem. Mēs nākam uz draudzi, šis ir Dieva nams, lūkšana nams, baznīca, kā kurš sauc to ēku, vai ne, kur mēs pulcējamies. Citi joprojām mājās pulcējās un dažādi augstos lielos milzīgos dievnamos, katedrālēs nāk, ja? Kur tad īsti tas Dievs tagad mājo, kur viņu dzīvo? Jūs zināt, savā laikā Dievs teica, jau tad, kad Dāvids gribēja celt Dieva namu, ja? Vēlāk Salomons dēls uzcēla, tad Dievs teica, kādu namu jūs man varat uzcelt? Kādu māju jūs varat uzcelt, ka es tur varētu mājot, ja? Ka tur Dievam vieta pietiktos, ja? Dievs ir liels un varens, visur esošs, kur tu viņu var ielikt, kurā stūrī, kurā ēkā, vai ne? Viņš vienkārši lika to saprast, ka, tu Dievu nevar vienkārši kaut kādā konkrētā vienā stūrī, ja? Te mums Dievs ir tajā vietā, te ir slavētāji, tur ir mācītājs, un Dievam tur ir vieta, ja? Draudze sēž tur. Dievs ir visur, ja? Bet redzat, pēc jaunās derības ir divas konkrētas mājvietas, kur Dievs mājo. Divas konkrētas mājas. Varbūt, ka jūs zināt vēl kādu, bet tas ir tas, ko es zinu, ja? Un 1. Korintiešiem 6. nodaļā, 1. Korintiešiem 6. nodaļa no 19. panta, 19. 20. 1. Korintiešiem 6. nodaļa, 19. 20. Šeit ir runa. Lasīsim. Bet vai jūs nezināt, ka jūsu miesa ir svētā gara mājoklis? Miesa mums visiem ir, ja, vēl pagaidām, kamēr neesam pie tā kunga aizrauti, ja. Tātad, kur tas kungs mājo? Manī mājo, mūsos mājo, ja, Dieva bērnā mājo. Tas kungs mājo Dieva bērnos. Ka jūsu miesa ir svētā gara mājoklis, kas ir jūsos, un ko jūs esat saņēmuši no Dieva, un ka jūs nepiedarat sev pašiem. Mēs esam nākuši pie Dieva, mēs esam Dieva bērnu, mēs tagad piedaram tam kungam, un viņš mūs nosauc ne tikai par saviem bērniem, bet par mājokli savu. Cik tās ir manas mājas, tā Gunta, tās ir manas mājas, es tur dzīvoju, ja? Un viņa piedara man tagad. Mums liekas, Dievs piedara man tagad, vai ne? Viņš dzīvo manā mājā. Nē, es piedaru viņam tagad. Es piedaru viņam, viņš man ir atpircis, tas kungs, ja? Es piedaru viņam, viņš dzīvo manā mājā, viņš dzīvo manā sirdī. Es esmu mājoklis svētiem garām, jo jūs esat dārgi atpirkti, tad pagodiniet Dievu ar savu miesu. Kā ar miesu Dievu pagodināt? Protams, mēs varam plaukšināt Dievam, celt Dievam rokas pretīm, vijīgās dejās iet Dievu priekšā, vai ne locīt ceļus viņu priekšā, ja? Bet ar miesu arī, es arī domāju tā, ka mēs godinam Dievu ar miesu, tas nozīmē, ka mēs pieņemam Dieva likumus, Dieva prātu, ja? Dieva norādījumus un dzīvojam saskaņā ar viņa gribu, ka tā ir mana dzīve, jo es jau miesā to dzīvi dzīvoju, vai ne? Šo apkārt, ka tā mana miesa visā šajā dzīvē, ko es dzīvoju, pagodina Dievu. Un atcerās un neaizmirst, ka es piedaru Dievam, un neaizmirst to, kas es esmu. Es esmu vai Maksimā, Rīmī, tirgus laukumā, jā. Vienalga pa ielu, eju savā darba kolektīvā, ar radiem kopā esmu. Tas nevaina to manu status, es esmu Dieva bērns, svētā gara mājoklis. Un tas uzliek pienākumu. Kā Dieva bērnam dzīvot, jebkurā vietā. Tur, kur ir mana miesa, tur Dievs ir ar mani, tur viņš ir manī. Un tur es pārstāvu viņa valstību. Es pārstāvu tā kunga valstību, jo viņš ir manī. Ja? Es esmu Dieva mājoklis. Un reizēm kristieši domā, tad, kad es esmu baznīcā, ja,
tas dievkalpojums, mēs te visi smuki esam un uzvedamies labi un zinām, ko darīt vajag, vai ne? Bet tas ir labi, tas ir pareizi viss. Bet tagad taču pirmdien es taču darbā, ko tu taču visu lauvu bedra man apkārt, ko tad es varu? Ar lauvām kā ar lauvām, jā? Un tad, zini, nē, tu nevari ar viņiem tā kā viņi. Tev paliek Dieva principi. Lai kur tu būtu? Tu no tā vairs nevar aiziet. Tu nevar to Dieva namu atstāt mājās, un tagad es te tagad, jā? Pats pa sevi. Tu esi atpirkts, tu piedari Dievam, un Dievs ir tevī, caur svēto garu, jā? Mājo. Un reizēm kristieši dzīvo kā pagāni, un pat neapzinās to, ka viņi piecūkojuši tā kunga namu, mājokli, jā? Ar visādām negantībām, sliktām lietām pasaulīgām, un nemaz, nedod atskaiti sev par to. Kas tad tas ir tādi sīkumi? Tagad jau visi tā dara, arī, teiksim, kaut vai rupjas runas, anekdotas vai kaut kādas citas lietas, ja, kas neklājās kristietiem, teiksim. Ja. Viens un otrs vienā mierā atļaujās. Tāpēc, ka laikam pazūd šī sajiekšana, bet es esmu Dieva mājoklis. Dieva gars mājo manī. Es nevaru vairs ar savu miesu tā kā pasaulīgais rīkoties un darīties. Ja. Man ir jādomā, ko es runāju. Un pat ne tikai ko, kā es pasaku. Cits saka, es jau tikai patiesību. Otra māsa, viņa tā jūtās, ka tanks būtu pārbraucis. Un raud. Draudz arī visādīgi ir momenti, jā. Kas tur noticies? Viens to patiesību, kā ir devis, tā kā ar āmuru, kā ar veseri pa galvu, jā. Es jau tikai patiesību pateicu. Mīļa, lasam vārdu. Efeziešiem teiks, patiesība mīlestībā. Ja tu nespēji ietīt mīlestībā to patiesību, ja tas cilvēks jūt, ka viņš patiesi mīl un tāpēc un es to patiesību, ja vienkārši grib viņam sadot, ja, tas ir pilnīgi cita motīva un cita gājieni, tad, ja nevar ietīt patiesību mīlestībā, tad aiztaisam otru un gāja tik ilgi, kamēr varēs. Ja. Jūs zināt, otru var nevis izlabot, bet nosist ar patiesību. Es jau tikai patiesību. Kādā tonī, ar kādiem motīviem, ja, ar kādiem vārdiem. Zināt, citi ir jūtīgāki, citi mazāk jūtīgi. Mums visā mūsu dzīvošanā ir jāatcerās, kur Dievs tagad mājo. Baznīciņā, pirmā beņķī sēž. Kur Dievs mājo? Aiz aizkariem. Manī mājo. Manī mājo. Un tagad šis ir tas templis, kur Jēzus grib redzēt tīrību. Jēzus grib redzēt, šis templis ir tīrs. Tur nav baložu mēsli, ja? Nauda ripo un viss pāries. Zinu, kā tirgojiet. Ebreji īpaši. Oi, arābi. Kā viņi bļauj, kā viņi tirgojās. Viņi tev aiz rokas rauj, tu garām neļauj paiet, bet skrien pakaļ vēl kādu labu laiku. Autobusā iekāpu vienreiz pie brāļa, kad biju Aškelonā. Tas bija ārprāts, tur bija kaut kā 10 ebreji. Man likās, ka tur ir 100. Ja visi bļauj, visi skaļi runā, visi žestikulē. Un tas tāda liela kņāda, un tie ir austrumnieki, vai ne? Mīļie, mums ir jā, mēs nevaram aizmirst, kas mēs esam, kam mēs piederam un kas dzīvo mūsos. Mēs esam Dieva nams tagad, jā? Un tas kungs iztīrīja templi 2 reizes, pēc 3 gadiem atkal bija ko tīrīt. Mēs esam teikt, es jau kristietis, es jau vispār varēšu lielīties, varbūt vairāk kā, varbūt vēl kāds var man pārspēt, jā. Es nepieņemu to, ka man pirmā vieta, bet daudz, 48 gadi ar Dievu. 48 gados nevajag laiku pa laikam revīziju. Jums kādam vēl ir tāds pagrabiņš vai kaut kāds tur pieliekamais vai kā viņi tur latviski sauc, kur vecās skābenes, jā, un gurķi 3 gadi, un zapte jau lien ārā pāri pa vāku jau, jā. Kartupeļi izauguši jau, zemē ieauguši grīdā. Tik traki nav. Tāpēc, ka jūs pārskatat, vai ne? Jūs pārskatat laiku pa laikam. Un jūs jūtat, šī te nebūs labi, to jau ārā jāņem, jā? Vai fiksi jāglābj, kaut ko jāvāra, jāgatavo, jo nebūs labi, jā? Sabojāsies. Un ja mēs pārskatām savus leduskapjus un savus pieliekamos un pagrabus laiku pa laikam, lai tur viss nesabojājās, mums arī savā sirdī jāieskatās. Jāļauj svētiem garam. Nebūsim tik ļoti paštaisni un pašpārliecināti, ar mani viss ir kārtībā, mācītāji. Tā Zelma un tur tie, tā Lonni, mācītāji, ar mani vienmēr viss ir kārtībā. Jūs zināt, kā ir kristieši, vienmēr ar viņiem viss ir kārtībā. Viņiem
Es esmu dzirdējis pat tādu teicienu, vienmēr jau visi nāk pie manis atvainoties. Man nekad dzīvē nav jāiet nevienam atvainoties. Es domāju, interesanti, ja? Ka tu nekad nepārkāp kaut kādu robežu, ja? Nekad nekur. Tie citi jā, bet es nekad nemūžam, ja? Nekad nekur. Tā kā Pēters, ka teica, ja visi aizliegs, es nekad. Un pirmais aizliedz. Mums ir jāieskatās savā sirdī. Jo tāpēc, ka ja tas kungs redz to, ko viņš redzēja templī, ka tur vairs nav kārtīgas pielūgsmes, Dieva vārda, svētā gara darbība, bet notiek visas pasaulīgas darīšanas un darbošanās, ja? Un templis ir piecūkots un piegānīts. Viņam tas nepatīk. Tam kungam tas nepatīk. Un arī, kad sāka sludināt Jānis Kristītājs, viņš teica, tam kungam ir vēdeklis rokā. Viņš šķīstīs savu klonu. Viņš savāks pelavas atsevišķi un graudus atsevišķi. Tas kungs šķīst, viņš tīri, ja? Un viņš nevar būt priecīgs. Ja mēs nepārskatām savu sirdi, turam tur vecas lietas, jo zināt, ja mēs turam, teiksim, rūgtumu, nepiedošanu, tad efeziešiem ir teiks, mēs apbēdinām svēto garu. Dieva gars ir apbēdināts. Un ja svētais gars ir apbēdināts, kas darbosies tavā dzīvē, tavā draudzē? Kas darbosies? Jo svētais gars dara to darbu, ko Jēzus atstāja, aizgājis debesīm, un tagad viņš nāks svētais gars un turpinās to, ko es iesāku. Un ja viņš ir apbēdināts, jūs zināt, ko dara apbēdināts svētais gars? Un gaida, kad te kaut kas sāks mainīties. Viņš ir runājis, viņš ir aicinājis, neviens nav galvā ņēmis. Viss, Dieva gara darbi vairs nenotiek. Un šajā templī mēs redzam, tur nenotika nekas no tā, tad, kad Jēzus ienāca, ja? Kam tur vajadzēja būt? Kam tur vajadzēja būt? Dieva vārdam, slavēšanai, korim, pielūgsmē, ja? Ārā notiek upurēšana, iekšā visi Ozianā, slava Dievam, priecājas, slavē, slimie tiek veseli, dziedināti. Tam tur vajadzēja, Dieva darbiem tur vajadzēja notikt. Dieva tuvumam, Dieva klātnībai, Dieva godībai tur vajadzēja būt. Nekā no tā nebija. Tāpēc, ka nebija tīra vieta. Nebija tīra vieta. Un, mīļie, tas ir tas pats, tā ir patiesība, ja mēs to pārnesam šodien uz mūsu dzīvi un arī uz draudzes dzīvi. Palasīsim vēl vienu rakstu vietu. 3. nodaļā. Tepat, jā, 1. korintiešiem 3. nodaļa 16-17. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams un ka Dieva gars jūsos mājo? Ja kas Dieva namu samaitā, to Dievs samaitās, jo Dieva nams ir svēts. Tas jūs esat. Šeit ir lietots daudz skaitlis. Ir gudri cilvēki, kuri saprot to grieķu valodu, oriģinālus. Tātad pirmajā tekstā, ko mēs lasījām par šo svētā gara mājokli, tur ir viens skaitlis. Runa ir par individuāli ticīgo, kristieti, ja? Ka tu esi svētā gara nams, Dieva nams, un tev tai vietai jābūt svētai, tava dzīve ir atdota Dievam, ja? Un tam templim ir jābūt svētam. Tad šeit ir lietots daudz skaitlis. Un, kad lietot daudz skaitli, tad tie esam mēs. Un runa šajā pantā ir par draudzi. Draudze. Ticīgie, kristieši, jūs kopā, draudze, mīļā Bauskā, jūs esat Dieva nams. Un Dievs tagad grib jūsu vidū mājot. Un Dievs tagad grib, lai šī vieta ir svēta vieta, kur viņš var darboties, kur Dieva gars netiek apbēdināts, kur svētam garam ir brīvība. Jūs esat Dieva nams. Un ja mēs samaitājam Dieva namu, ja, ar kaut kādiem netīriem grēku darbiem, sabojājam Dieva namu, Dievs saka, sots, par to var nākt sots, redzat? Dievs saka, to Dievs samaitās, jo viņa nams ir svēts. Tas mums liek kā kopienai, kopīgi Kristus miesai, ja? Pārdomāt to, bet mēs esam Dieva nams. Salmans cēla namu kam? Dieva godām. Tad, kad nams bija uzcelts, Dieva godība piepildīja šo namu. Dieva klātbūtni, ja? Tas liek arī mums šodien tā kā saprast to, ka arī šodien Dievs grib mājot savā draudzē. Dievs grib, lai viņa godība piepilda viņa draudzi, lai viņa klātbūtne viņa draudzē būtu. Ka mēs baudam Dievu, ka mēs Dieva varenos darbus baudam savā vidū, un mēs nevaram būt kā korintieši, par kuriem Pāvils teica, kā jūs vispār tā varat.
ka jūs nereaģējat uz notiekošo, ka jūs nepievēršat uzmanību tam, lai draudze būtu svēta, lai draudzē būtu laba reputācija. Mīļie, ir arī svarīgi, kāda ir mūsu reputācija pasaules priekšā. Ko viņi saka par draudzi. Ja? Es zinu, ka viņi mīl arī daudz ļaunu runāt, bet atcerieties, ka Daniela dzīvē gribēja atrast kaut ko sliktu, nevarēja atrast. Lai būtu tā. Ja viņi gribētu, arī teikt, tā Bauskas vasaras svēta draudze, tad tas mācīt, ka viņi aizrītos, viņiem kaut kādus faktus gribās, bet viņu nav. Ja? Par Jēzu, kad viņa nodeva, viņi visu safabricēja, melus tikai sarunāja. Vienīgais, ko varēja melus pateikt. Patiesības nebija ko pateikt, ja? Un arī tā ar mums būtu. Jā, Bībelē visu ļaunu runās melodami, ja? Bet lai nav tā, ka reizēm, ka mēs nepievēršam uzmanību tam, tai draudzes dzīvei un savai personīgai, un ka tā pasaule ierauga to apgrēcību, un ka viņiem ir tie fakti beigās, par ko runāt. Es par to nedomāju šodien pieminēt, bet mīļā, kur tad un tās spruksi, mēs taču dzirdam ziņās, pat pasaules ziņās laicīgās, jā? Kas vienā un otrā baznīcā ir noticis, un kādas šausmu lietas, ka pat bērni tikuši izmantot un ārprāts, un to garīdznieki ir paveikuši, un notiek tiesas lietas dažādas. Kāds nesmukums, kāds apkaunojums. Un iedomājieties, jums droši vien daudziem ir bērni un mazbērni, vai ne? Un skola, tur dārziņi un kā. Un tad audzinātājs saka, Pēterīts ir ļoti labs puika. Pieklājīgs un ļoti labs, un pret meitenēm labi izturās, un vienmēr izpalīdzīgs. Tas jūsējais ir malacis, un jums ir spalvas visas, vai ne? Uzsprodinātas jau, tā kā medus maizi apsmērēt no abām pusēm, vai ne? Kad, mans Pēterīts, un pamanīšu, cik viņš ir foršs puika. Un ja tu atnāc, un tas jūsu Jānis, ja tā turpināsies, jums vajadzēs viņu ņemt projām. Mēs nevaram viņu skolā turēt. Viņš nav nevadāms, nevaldāms, viņš neklausa nevienu, viņš brūk visiem citiem virsū, jā. Viss tās viņa izpausmes, dusmas un viss pārējais. Un tad jūs nolaižat spārnus, domāju, kaut zeme atveries, ļauj man tevī, tā dziesma, atveries, ļauj man tevī paslēpties vai patvērties, nezinu kur. Gatavs zemes palīst apakšā, īpaši jau kā dzird. Tā taču ir. Tagad padomājiet par debes tēvu. Pārcelsim to no šīs uz citu dimensiju, ja? Dievs pasaka, atnāk velns, un Dievs saka, paskaties ziemu. Paskaties ziemu. Taisns, dievbijīgs, sirds skaidrs. Manējais tas ir, ja? Un Dievs ir, super, ka tāds ījams ir, ja es varu pabāst velnam tieši zem deguma, skaties velns nelabais, ja? Tad velns tur izmocās viņa dzīvē, tur izdarās, un galā vēlnam nav nekāda rezultāta. Jo Iebs saka, dzīvs ir mans pestītājs. Pēcgalā viņš celsies pār pīšļiem. Un visi viņa pūliņi ir veltīgi. Un Dievs atkal var pateikt, paskaties uz manējo, ja? Mīļie, man kaut kā, labi, tas varbūt ļoti tā, nav neko garīgi neizskatās. Un tomēr mēs esam Dieva bērni, mēs esam viņa ģimeni. Un kaut kā man gribās domāt, ka debes tēvs pamana mūs un varbūt ne gluži nelabājām, bet varbūt kādam eņģelim vai pats pie sevis nosaka. Es tā par to Normundu priecājos. Es tā par viņu priecājos, jā. Es vienkārši priecājos par viņu. Tas ir manējais, jā. Tētim līdzīgs. Tas ir manējais, jā. Es domāju, ka Dievs priecājās par mums. Un zināt, ko es vēl domāju, ka viņš arī bēdājās. Tāpēc, ka nemazum viņš saskata tādu draudzē vai mūsu dzīvēs, ticīgo dzīvēs, ka viņš saka, jā. Un tad Svētais Gars, protams, dara savu darbu, strādā pie mums, lai nāktu labošana. Atcerēsimies jaunā darbā, izlasīsim vēl vienu rakstu vietu šeit no Kalnas prediķa, un tad es arī pabeigšu, jo veciem mācītājiem visgrūtāk ir pabeigt. Visgrūtāk, kādreiz mums stāstīja skolā, ka viņi tā kā lidmašīna, iet tagad jau iet uz kā to vietu sauc? Uz lidlauku. Iet uz lidlauku, jau samazina augstumu, ātrumu, samazina. Tagad vajag tikai izlaist riteņu šasīs un aiziet un apstāties, vai ne? Tas taču vienkārši ir. Bet viņi tad, kad samazina, nāk jau visi jau pasažieri, jau atsprādzējuši, jau ņem čemodāns tūlīt, mēs jau liksim ārā. Tad pēkšņi uz augšu
Un tā arī riņķus virs pilsētas. Neviens nevar sagaidīt, mēs vispār nosēdīsimies šodien, vai kad mēs piezemēsimies. Un tad nākamais mēģinājums. Un reizēm varbūt pat 3 mēģinājumi, vai vairāk. Labi, tas tik tā bija par veciem mācītājiem. Jaunībā nezinu, ko runāt, un vecumā nevar apstāties. Tā ir, vai ne? Nu tā, nē, tu jau vēl nezini, kā vecumā ir. Tad tu redzēsi tikai to vecumu, kā ir. Un šeit Mateja evaņģēlijā 5. nodaļā, ja, mums visiem zināmo, es tiešām gribētu to vēl atstāt mums sirdī. Jūs esat zemes sāls, 13. pāns, ja? Lai mēs neaizmirstam, kas tad mēs esam? Mēs esam templis Dievam, ja? Dieva nams, svētā gara mājoklis, zemes sāls, bet ja sāls nederīga, tad ar ko tad sālīs? Nu, ja mēs kā kristieši esam nederīgi, nu ar ko glābs tā pasauli? Nu, kas atturies to pasauli no bojāējas, ja? No sapūšanas? Nu, ja sāls vairs nav mājās, nu, ko tu darīsi? Nu, viss aizies bojā. Mums ir milzīga atbildība, mīļā. Nu, tieši kā sāls, ja, priekš produktiem. Mums ir milzīga atbildība šīs pasaules ar priekšā, Dievu priekšā. Tā nedara vairs nekam, kā vien ārā izmetam un ļaudīm saminām. Jūs esat pasaules gaišums. Mēs? Traudze. Pasaules gaišums. Pilsēta, kas stāv kalnā, nevar būt apslēpta. Kur Salmans teica? Stāv, Ecihēls teica, kur stāv draudze? Dieva nams kalnā. Dieva nams stāv kalnā, gaisma spīd visapkārt, un tā ir svētākā vieta. Vai draudze ir pilsētā svētākā vieta? Tie ir svētākie ļaudis pilsētā, tā tam būtu jābūt. Nošķirti tam kungam, svēti nošķirti tam kungam. Tā tam būtu jābūt, jā. Sveci aizdedzinājis, neviens to neliek zem pūra, bet lukturīt. Tad tā spīd visiem, kas ir namā. Mēs esam sveci savā mājā. Kā individuāls kristietis, mēs arī nesam gaismu. Mēs nevaram būt gluži kā pilsētā, kā mēs visi kopā esam, jā? Un daudz gaismas nesam. Bet savā mājā, savā darba vietā, tur, kur mēs esam svece. Mēs tumsā ienesam gaismu, dievišķo gaismu. Tur, kur mēs esam, tur Dieva valstība ir. Jo mēs pārstāvam, mēs esam sūtņi Dieva valstības, pārstāvji no Dieva valstības. Tāpat, lai jūsu gaisma spīd ļaužu priekšā, ka tie ieraug jūs labos darbus, godā jūs Tēvu, kas ir debesīs. Tātad, saliekot to visu īsi un ātri kopā, mēs sākotnēji tekstā lasījām, Dieva nams bija piedrazāts, piecūkots, ar visu ko, kam tur nevajadzēja būt, atnāca Jēzus, izmēs to visu ārā, un es nezinu, vai jūs piefiksējāt vai ne, bet tad, kad nams bija iztīrīts no visa negantā, kam tur nevajadzēja būt, tad ir tas pants, ko mēs lasījām 14. 21. nodaļā, ja? Un akli un tīzli nāca pie viņa dievnamā, un viņš dziedināja tos. Un tālāk bērni godināja Dievu, sauca Ozāne un slavēja Dievu vārdu. Tad, kad māja bija iztīrīta, tad, kad dievnams bija iztīrīts, tad Dieva darbi sāka notikt. Un pat šie priesteri, kur bija pieļāvuši to cūkošanu, jo tas nams jau nestāvēja ar atvērtām durvīm un tur bez pieskatīšanas. Tur bija priesteri, tur bija augstie priesteri, tur bija levīti, tur bija kalpotāji. Viņi bija pieļāvuši to. Viņi bija Dieva darbu darījuši bez atbildības sajūtas. Ja? Un pieļāvuši visu to, kas tur notika. Bet tad, kad Jēzus ienāca un to iztīrīja, tikai tad mēs redzam, ka Dieva nams kalpo savam mērķim. Tīzli, akli, nāk cilvēki, saņem dziedināšanu, notiek pielūgsme, slava, bērni priecājās, Dieva tuvums nonāk, Dieva klātbūtne nonāk. Tātad tas ir svarīgi, kas notiek Dieva namā. Un tikpat svarīgi ir tas, kas notiek tavā sirdī, tavā dzīvē, vai kopā mums draudzē. Tas ir ļoti svarīgi. Un lai Dieva gars netiek apbēdināts, ne tur. Lai Dievam ir brīvība, lai svētais gars var izpausties. Zīmes iet ticīgiem līdzi. Dieva godība piepilda Dieva namu, debes Tēvs. Mīļais kungs, mēs piesaucam Tavu vārdu šodien. Mēs lūdzam, Dievs, Tu esi tas, kas tīra un šķīsta. Vēl jo vairāk redzot to dienu, ka tā kunga diena tuvojās, ka notiek tā, kā ir rakstīts, notiek tā, kā tas bija Lata dienās, kā Noā dienās, ka milzīga bezdievība, milzīga atkrišana negantība šajā pasaulē. Un tava diena tuvojas, ka Tu ņemsi savu draudzi prom no šejienes, kungs. Vēl jo vairāk, kungs, debes Tavs, ka mēs pieskatām savu sirdi, ka mēs pieskatām savu dzīvi, Dievs, ka mēs arī draudzē, mīļā, miera labad nepieļaujam lietas, kas Dievam ir nepieņemamas.
debes Tēvs, mīļais kungs un Dievs, ka mēs augsti turam cieņā un godā Tavu vārdu, Tavus nolikumus, Dievs, debes Tēvs, Tavus priekšrakstus, Dievs, mīļais kungs, kas mums ir svarīgi, ka Tava griba ir svarīga mums, Dievs, debes Tēvs, un ka mēs pakļaujam savu dzīvi Tev, Dievs, pilnībā devuši Tev to, mans kungs, debes Tēvs, ka Tu vari runāt uz mums, Tu vari šķīstīt mūs, Tu vari piepildīt ar šo godības mākoni, Tu vari izsūtīt kalpošanā, Dievs, Tu vari lietot mūs šajās pēdējās dienās, kā Tavs liecinieks svētā gara spēkā, Tēvs. Un es tiešām lūdzu Jēzus Kristus vārdā, lai Dieva godība atgriežas tā kunga namā, ka Dieva ļaudis sanākot kopā var baudīt Dievu savā vidū, atspirkties, atjaunoties, piepildīt savus lukturus, šķīstīt savas drēbes, jo mums jābūt gataviem ik brīdi mums ir jābūt gataviem, ka tas kungs mūs var aicināt pie sevis. Kungs, debes Tēvs, dari mūs modrīgus, skaidrā prātā, tīrā šķīstā dzīvē, dievbijībā, mans kungs, lai mēs varam cienīgi Tevi sagaidīt. Un kamēr Tu nāc, darīt Tavus darbus un redzēt, kungs, cik brīnišķīgs svētais gars var lietot mūs kā traukus Tavam godam un Tavai slavai. Svētī šo draudz, Tēvs, svētī šos ļaudus, Dievs, kuri nodevušies kalpošanai Tev, debes Tēvs, kuri savu dzīvi ir devuši Tev, Dievs, lai viņi svētīti Tevī, Dievs, parūpējies par viņu vajadzībām, tā kā Tu esi solījis, Tēvs, ka nav zudīšanās, nav kreņķēšanās par rītdienu, kas būs un kā būs. Tas kungs saka, Tava dzīve ir viņa rokās, Tava dzīve ir viņa rokās, nezūdies un nebaiļojies. Visi Tavim galvas mati ir saskaitīti. Tas kungs visu zina un redz un rūpējās. Bet zinies pēc manas valstības, saka tas kungs, ar visu savu sirdi, ar visu spēku, ar visu dzīvi savu. Zinies pēc manas valstības, un tu redzēsi, kā es parūpēšos par tavējo, par tavu dzīvi, par tavu ikdienu. Halleluja, Dievs! Halleluja, Dievs! Svētīts Tavs vārds, lai svētīta draudze ir. Dod mums izturību, kungs. Iziet cauri arī pēdējiem eksāmeniem, pēdējiem ticības pārbaudījumiem, kungs. Un visu izturējuši, kungs, sasniegt šo godību, sasniegt šo gala mērķi, Dievs. Lai neviens neizrādītos, kungs, kā tāds, kurš ir aizgājis pa labi, pa kreisi vai atpakaļ, Dievs. Kas sākuši ceļu ar Tevi, kungs, no šīs starta līnijas, mēs arī finišējam kopā ar Tevi un ieejam šajā mūžīgajā godībā, ko Tu esi paredzējis no pasaules iesākuma tiem, kas Tevi mīl, kungs. Aleluja, Jēzus vārdā. Amen. Amen.